Ar devīzi noskaidro savu nieru veselību. Šodien sākas ikgadējā nieru veselības nedēļa, kuras mērķis ir uzlabot nieru slimību saulaicīgu diagnostiku, jo vairums nieru problēmu sākas nemanāmi. Kādi faktori visbiežāk izraisa nieru saslimšanu un kādus izmeklējumus vai pārbaudes cilvēkiem piedāvās veikt nieru veselības nedēļā? Par to izjautāsim Latvijas nefrologu asociācijas prezidenti, asociēto profesori Ievu Ziediņu. Labrīt! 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 Rītmērāmā mēs cenšamies runāt par veselību dažādos rakursos, bez šobām arī par nieru veselību, bet, nu, protams, asinsvadu, sirds slimības, retās slimības, onkoloģija, psihiatrija, dažādas tēmas ir bijušas. Nu, nieru veselība tomēr kopumā atļaušos teikt šķiet tāds drusku klusāks temats, vismaz tādā plašākā diskusija lokā. Kā jūs teiktu, tas ir pamatoti vai tas nieru veselības jautājums ir nemazāk akūts Latvijā? Es domāju, tas jautājums noteikti ir nemazāk akūts, tikai ir no mūsu tās iepriekšējo daudzo gadu pieredzes ir tā, ka cilvēkiem ir kauns runāt par nierēm, urīnu vai kaut ko tamlīdzīgu un daudz komfortāk visi jūtās runāt piram par sirds veselību, jo tas liekas tāds, varbūt skaistāks temats vai kā to var nosaukt. Un tad vienmēr liekas, ai, nu, par nierēm un kaut ko tādu es klusiņām vai... Nu, bet bez šī filtra, kā mēs saprotam, vispār nekas... organisms absolūti nespēja funkcionēt, vai ne? Tā tieši ir tā, kritiska, jūs... kritiska tieši tā jūs pareizi sakat, jo ir tā, ka cilvēkiem noveco visas orgānu sistēmas, ne tikai sirds asinsvadu sistēma, un, protams, arī nieres noveco, un jo vecāki cilvēki paliek, jo lielāks risks ir attīstīties kroniskai nieru slimībai. Un lai to laicīgi diagnosticētu, jo var nekādi simptomi sākumā var nebūt, un lai to laicīgi diagnosticētu, mēs tāpēc aicinam cilvēkus pēc 40 gadu vecuma cilvēkus, kuriem ir paaugstināts asinsspiediens, kuriem ir liekais svars, kuriem ir sirds mazspēja arī ar cukura diabētu, viņus nodot vismaz reizi gadā analīzes, lai konstatētu, manas nieres ir veselas vai manas nieres nav veselas. Ir kaut kāds specifisks analīzes nosaukums, kas būtu jāpasaka ģimenes ārstam vai pietiks ar to, ka lūdzu izrakstiet nosūtījumu, vēlos savu nieru veselību pārbaudīt. Ja, protams, to ģimenes ārsts pats nepiedāvā, kas varētu būt, varbūt tā proaktīva rīcība no primārās veselības aprūpes. Jā, nu, manuprāt, jo cilvēki ir izglītotāki, tas jebkurā jomā tā ir, jo viņi var sevi izdarīt vairāk labu. Un tad tās divas analīzes, kas būtu jānosaka, tad numur viens ir mikroalbuminūrija, tas ir mazi olbaltumi urīnā, un šīs analīzes no šodienas, tad vēl pusgadu, varēs cilvēki paši saņemt bez maksas Google laboratorijas bezkontakta nodošanas, bet tas būs šoreiz saņemšanas punkts, un mājās veikt šo testu, un tad pēc krāsiņām tur var redzēt, vai manas nieres izdala šos mazos olbaltumus vai neizdala. Ja šķiet, ka pēc tām krāsiņām izdala mazos olbaltumus, tad šis tests, protams, ir jāpārbauda certificētā laboratorijā. Nevis tas, kas man pašam tur liekas bišķi vairāk vai mazāk nokrāsoja. Nu, tas nokrāsoja. Ir kā pirmais signāliņš, pirmais indikātors vai pievērst uzmanību. Ja šķiet, ka ir pēc tā signāla, kad jāizdala, tad noteikti tas tests ir jāatkārto certificētā laboratorijā, un tad, protams, mums ir uzticams rezultāts, jā, izdala mazos olbaltumus vai nē. Bet kriterijus, pajautāšu vēlreiz, tātad viens no jūs minētajiem vai viss kopā, virs 40 gadi, viens liekas, no tiem svārts, visiem, viens no tiem, ko es nosaucu. Ja cilvēkam ir paaugstināts asinsspiediens, noteikti vismaz reizi gadā šis tests ir jāveic. Ja mēs tā vienkāršot vēl runājam, nu, ja tā varētu teikt, kas nierēm patīk un kas nepatīk, nu, respektīvi, kāds dzīvesveids cilvēkam būtu jāievēro, lai tie ir preventīvi, nu, viņš tā kā rūpētos par savu nieru veselību, vai ir kaut kādi tādi faktori, kā saistībā? Nu, nav tā, ka vienai orgānu sistēmai patiktu kaut kas viens, otrai orgānu sistēmai patiktu kaut kas cits, tas pats, kas patīk sirdīm, tas pats, kas patīk aknām, tas pats, kas patīk plaušām, tas pats arī patīk nierēm, un to mēs nenoguruši atkārtojam un atkārtojam, ka ir svarīgi veselīgi ēst, pietiekami sportot, pietiekami smiegs un nesmēķēt. Tas viss attiecas pilnīgi visām orgānu sistēmām. Šķidrumu uzņemšana pietiekam apjomā. Pietiekam, jā, tieši tā, tieši tā. Jūs minējāt šo kroniskā nieru saslimšana, jā? Jā. Precīzi saucas. Ir kāds izraisītājs, teiksim tā? Vai nu, izraisītāji ir vairāki, un ja mums patīk tā teikt top 5, kas ir, tad pirmā vietā ir
cukura diabēts, otrā vietā paaugstināts asinsspiediens, tad ir tādi hroniskas nieru slimības, hroniski glomerulonefrīti, hroniski nieru iekaisumi, kas norit ilgstoši gadiem un tad noved beigās pie šīs hroniskās nieru slimības. Un taisni glomerulonefrīta pazīme varētu būt šīta sākumā mikroalbuminūrija un pēc tam jau arī lielo olbaltumu izdalīšanās. Un tad ir autosomāla dominanta nieru policistoze un arī vēl tubulo intersticāli, kas ir kanāliņu nieru bojājums. Bet tas var būt saistīts ar kaut kādu iespēju, nu, kā tauts valodā saka, saķert kaut ko, vai tas ir kaut kāda bakteriāla vecība? Nē, kroniskas nieru slimības nav kā seksuāli transmisīvās slimības, es domāju, ko saķert. Nu, vienalga, bez kādām kutelīgām lietām, bet vienkārši inficēšanās iespēja. Vai tas ir vienkārši nepareizi dzīviešana? Ar viņām neinficējās. Tas, tas ir vairāk atkarīgs no dzīvesveida. Jā. Precizējām. Jā. Un ja nu mēs tā kā vairums tomēr, nu, cilvēki arī varbūt nav apzinīgi gājuši un tās analīzes taisījuši. Kā es vēl teiktu, kas ir tie, nu, tie pirmie simptomi, kas liecina, kam būtu jāpievērš uzmanība, nu, kaut kādas sajūtas, kaut kādas sāpes, nezinu, varbūt urīna krāsa, kam cilvēkiem tiešām, kurus vajadzētu darīt viņus uzmanīgus, kas zina, ka ir jāiet vismaz pie tāda ģimenes ārsta un vismaz tas nosūtījums jādabū. Nu, nav tāda pazīme, ka ja paaugstināts asinsspiediens, bet ar paaugstinātu asinsspiedienu arī ir interesanti, jo sākumā tad, kad paaugstinās asinsspiediens, cilvēks jūtas labāk, viņš jūtas enerģiskāks, stiprāks, un viņam pat nemaz īsti negribās tā kā samazināt to asinsspiedienu, jo tad viņš jutīsies atkal tā kā varbūt netik enerģisks. Bet, protams, mēs zinām, ka paaugstināts asinsspiediens visus mērķa orgānus bojā sirdi, smadzenes, nieres, tā kā tas ir jādara un reizi gadā parūpēties par savu veselību un, nu, ja pat negribas iet pie ģimenes ārsta, paņemat bezkontaktu nodošanas analīžu punktā šo te testu, pārbaudat mājās, ja ir kādas aizdomas, aiziet uz jebkuru certificēto laboratoriju. Tas maksā tikpat, cik krūzīte kafijas nodot šo te testu laboratorijā reizi gadā un jums ir objektīvi dati rokā. Nolūk. Paldies par ceļu vārdiem, par skaidrojumu un par iedrošinājumu. Es domāju, diezgan vienkāršā veidā uz šiem saņemšanas, kā jūs teicāt, nodošanas punktiem, ka šoreiz būs saņemšanas punkti, aiziet šo albuminūrijas, ja, screening testus saņemt. Paldies par sarunu. Par nieru veselības nedēļu, kas sāks tieši šodien, un šo nedēļu arī ilgi sarunājāmies ar Latvijas nefrologu asociācijas vadītāju, asociēto profesoru Ievu